Trešais etaps – braukšana ceļu satiksmē. CSDD inspektors vērtē, kā jūs sagatavojaties braukšanai un vadāt automobili reālā ceļu satiksmē, ievērojot ceļu satiksmes noteikumu un satiksmes drošības prasības. Ķersimies klāt eksāmena trešajam etapam. Brauksim pa pilsētu ne mazāk kā 25 minūtes. Brauksim ar atļauto maksimāli pieļaujamā braukšanas ātrumu, ņemot vērā ceļu un laika apstākļus. Eksāmenā pretendentam jābrauc ir pa dažādas satiksmes intensitātes un sarežģītības pakāpes ceļiem apdzīvotās vietās vai ārpus tām, kur maksimāli atļautais braukšanas ātrums ir 90 km/h. Rīkojums par braukšanas manevriem dod CSDD inspektors. Tie ir saulaicīgi, nepārprotami, nepieciešamības gadījumā tie tiek atkārtoti. Krustojumā griezīsimies pa labi. Ja neesat inspektoru sapratis, varat pārjautāt. Lai novērstu iespējamās strīdu situācijas, vadīšanas eksāmena norise tiek filmēta. Vērtējums. Vadīšanas eksāmena laikā pieļautās kļūdas atkarībā no to nozīmīguma un bīstamības pakāpes novērtē ar punktiem. 1 punkts – nenozīmīgas kļūdas, kuras neietekmē satiksmes drošību. 4 punkti – vidēji smagas kļūdas, kuras atsevišķos gadījumos var apdraudēt satiksmes drošību. 10 punkti – bīstamas kļūdas, kuras gandrīz vienmēr rada draudus satiksmes drošībai. Ja pretendents pieļauj kļūdu, kas rada tiešus draudus satiksmes drošībai, inspektors ir tiesīgs pārtraukt eksāmenu. Tā, jūsu eksāmens ir beidzies. Esat eksāmena laikā ieguvis 1 punktu par to, ka motors noslāpa. Tātad, un par to tagad būs jāizpild protokols, apakšā jāparakstās šeit, lūdzu, ja? Pēc vadīšanas eksāmena CSDD inspektors informē jūs par eksāmena rezultātu un izskaidro pieļautās kļūdas, ja tādas ir bijušas. Lūdzu ar parakstu protokolā apliecināt to, ka esat iepazīstināts ar eksāmena rezultātu, jūs tam piekrītat un jums ir izskaidrotas jūsu pieļautās kļūdas. Izsniedz vadīšanas eksāmena protokola kopiju. Vadīšanas eksāmens ir nokārtots, ja jūsu kopējais visos posmos iegūto punktu skaits nepārsniedz 9 punktus. Atkārtots teorijas un vadīšanas eksāmens ir pieļaujams ne ātrāk kā nākamajā darba dienā.